Labrīt! Choral of the Bells ir pazīstama Ziemassvētku dziesma, taču tās pirmsākumi ir meklējami Ukraiņu jaungada dziesmai Šedrik. Dziesmas melodija nāk no Ukraiņu komponistu sacerētās dziesmas, bet vārdi sacerēti vēlāk angļu valodā. Pirms dažām dienām Ukraiņu dziedātāja Labadā kopā ar vairākiem Latvijas bērnu koriem iedziedājusi to latviešu un ukraiņu valodā. Šorīt Ukraiņu dziedātāja ir pie mums rīta panorāmas studijā. Saruna notiks krievu valodā un tā tiks tulkota latviski. Dobre utra. Labrīt. Labrīt. Kakī vaši emocija i čustva? Kādas ir jūsu emocijas un sajūtas šajā laikā? Man Ziemassvētki ir svarīgākie svētki man un manai ģimenei, maniem tuviniekiem. Un tā ir diena, kad mēs sapulcējamies visi kopā pie apaļa galda, kad mēs gatavojam nacionālo ēdienu kuķu. Un no šī gada, 24. decembrī, mēs Ukraina svinam Ziemassvētkus kā visa Eiropā. Šedrik, tā ir dziesma, ar kuru es pabeidzu savu tūri pēdējo divu gadu laikā. Katru savu tūres koncertu, Made in You, atbalstot Ukrainu visā Eiropā, Amerikā, un es redzēju daudz asaru mūsu cilvēku acīs, jo tā ir ļoti aizkustinoša dziesma, kas slavina Ziemassvētkus, lielus svētkus visa pasaulē, un tieši šī dziesma ir uzrakstītā Ukraina. Un man likās, būtu skaisti uzdāvināt mūsu atbalstītājiem, latviešiem, ukraiņiem šo dziesmu, apvienot šīs kultūras un izveidot skaistu dziesmu, kas paliks vēsturē gan latviešu valoda, gan ukraiņu valodā. Un es atradu kori, bērnus, es atradu puisi, solistu, Kristapu, kurš strādā un arī uzstājas un mācas katedrālas Rīgas skolā. Viņš man palīdzēja izpildīt šo dziesmu, un man liekas, ka izdevies ļoti labi, ļoti apbrīnojami, un es esmu par to pārliecināta. Par ko stāsta šī Ziemassvētku dziesma? Es domāju, ka šeit ir ļoti daudz metaforu, bet svarīgākais ir tas, ka jebkura diena būs laba, ja tu daudz gaismas izstaro cilvēkos sev apkārt, ja tu tici labam, tici brīnumam, jo katram cilvēkam pasaulē ir svarīgi ticēt, un lai cik sarežģīt nebūtu šodien mums, Ukrainā un Ukraiņu cilvēkiem, svarīgākais ir ticēt, ka mēs uzvarēsim, ka mēs aizstāvēsim savu zemi, ka viss beigsies labi. Dziesmas ieraksta piedalījās ļoti daudz dalībnieku. Kā notika šis kopīgs darbs? Šeit ir četri latviešu kori. Tas bija ļoti aizkustinoši, jo tie ir bērni, un, protams, bērnus filmēt ļoti saržģīti, jo kāds tur kasās, kāds prasās iziet tualetē, kāds grib darīt savas lietas. Bet viņi visi bija paklausīgi, un varēja redzēt, ka ir galvenais, kas komandēja, es stāvēju pie stūres un lūdzu bērnus, tagad sapulcējamies un dziedam skaļa, dziedam tā, lai mūs dzird, un tā ir dziesma, kas noteikti, kuru noteikti ieraudzīs katrs jūsu vecāks, izdarīsim to skaisti, un viņi to izdarīja. Kā notika klipa filmēšana, un kur? Tas notika Rīga, Vecrīgas centrā, tas ir Rīgas mākslas muzejs, ļoti vēsturiska, skaista ēka. Šajā dienā bija diezgan augsti, pietrūka nedaudz sniega, bet notika skaists brīnums, un kino mums palīdz izveidot šo brīnumu, un 4,5 gadu laika mēs izveidojam šo klipu. Jūs esat nodibinājusi un pati vadat labdarības fondu Dušā. Kāds ir šī fonda mērķis? Fonds Dušā dvēsele ir izveidojuši manas meitenes pie ar dienas mana komanda, un to mēs nodibinājam kara laikā, kara sākumā, 24. februārī, tas ir datums, kas izmainīja visu mūsu dzīvi. Un jau pēc nedēļas mēs izveidojam šo fondu, lai es varētu caur šo fondu palīdzēt cilvēkiem, palīdzēt savai pilsētai, ir pieņēji. Mēs izbūvējam daudzas ēkas, jumtus, palīdzam cilvēkiem, kas pie mums vēršas. Protams, mani spēki nav neierobežoti. Es cenšos palīdzēt daudz cilvēkiem, bet nevienmēr
izdodas palīdzēt visiem, bet pēc iespējas, iespēju robežas, pateicoties šai tūrei, kas notika divu gadu laikā, mēs izdarījām ļoti daudz un es ļoti lepojos ar savu komandu. Jūs sniedzat cerību. Es cenšos. Tagad paskatīsimies šo Ziemassvētku klipu un atgriezīsimies. Skat, kā tas skan, jauks un trapzans. Skat, kā tas skan, jauks un trapzans. Ziemā ir klāt, līdz muģas apkambas, gan jauns visi mēs klāt. Laimīga sirds piepildās viss prieks, ne un man visur lai skan. Svētku, lai skan, svaizne, jo mirds viss jau uzprās, mies, grīdus klāt. Sutrapsans šedrošu drīk šedrošu prīci lastička stāla sudī šedrošu hospodaru vykletate kvīne vidī hospodaru škoda visma pošaru Ļoti skaists, ļoti gaišs videoklips. Kad ir jūsu plāni jaunajam gadam? Jauno gadu mēs plānojam pavadīt ģimenes loka, tā diena, ko mēs svinam kopā ar ģimeni. Esmu ļoti priecīga par to, jo visas savas karjeras laikā es parasti to svinu uz skatuves un iepriecinu citus, bet šobrīd ir tas laiks, kad tu vēlies arvien vairāk laika pavadīt ar saviem tuviniekiem un vēlamies, lai es gribu just to siltumu prieku, sniegšo prieku cilvēkiem, ģimenei. Es ļoti lepojos ar šo darbu, kas man ir izveidojusies, izdevusies. Ceru, ka tā ieies vēsturi gan Latvijas, gan Ukrainas. Es pateicos katram cilvēkiem, kurš piedalījies šajā darbā, jo šeit bija daudz cilvēku, kas piedalījušies, gan cilvēki, kuri strādā jūsu kanālā, kuri palīdzēja un draugi, kas šobrīd ir manā dzīvē. Jo Latvijas šo divu gadu laikā man ir izveidojusies ļoti liela cilvēku komanda, kuri man palīdz visos jautājumos, un es varu pateikt, ka latvieši tiešām ir tā nācija, kas vienmēr ir gatava iet un atbalstīt. Man tas ir milzīgs prieks un laime. Es vēlos visus apsveikt svētkos un vēlos novēlēt cilvēkiem, kuri dzīvo šajā planetā maksimāli daudz labu dienu šajā pasaulē. Es vēlos, lai jūs domātu par to, ka jo vairāk mēs sniedzam siltumu un gaismu šai pasaulē, jo vairāk smaidu, jo vairāk labsirdības, jo labāka šī pasaulē. Es vēlu jums visu vislabāko šajos svētkus, vēlu jums gaismu, mieru un vēlu jums, lai visi jūsu visas vēlmes piepildītos. Paldies par interviju, un es zinu, ka nākamajā gadā jums atkal būs koncertu tūre. Jā, man būs koncertu tūre, un es noteikti uzstāšos gan Rīga,
gan Jūrmalā, rudenī man būs koncerts Dzintaros un arī festivālos dažādās Eiropas valstīs. Arī festivāli šeit Rīgā notiks mans koncerts. Laimīgi jauno gadu un paldies par interviju. Jā, tāpat arī jums. Maza brītiņa mēs jau tūlīt pat turpinam arī ar sportiskiem notikumiem.